Pēc pamatīgajām lietusgāzēm Jelgavā aplūduši daudz stāvu māju dzīvokļi augstākajos stāvos. Zaudējuma apmērs vēl tiek apzināts, jo Jelgavas nekustamo īpašumu pārvalde saņem aizvien jaunus pieteikumus no iedzīvotājiem. Tematu turpina Ilze Daukanta Sterģe no Zemgales reģionālās televīzijas. Nu, ot šitien te viss sākās gultā gāzās ūdens. Visa gulta bija slaki. Te jau vispār jāsaka tā. Pusa dzīves jānes ārā. Bet viss ir, saprotiet, sekcija, visa pila, grāmatas pludo, skapī visas drēbes ņem ārā, slapjas ir, nu postaža. Jelgavas pilsētā 409 dzīvojamās mājas pārvalde sijā Jelgavas nekustamā īpašuma pārvalde. Pēc ekspertu norādēm, uz ēku plakniem jumtiem lietus ūdens uztveres sistēmas spēcīgo nokrišņu daudzumu dēļ nav spējušas tikt galā, kā arī līdz ar spēcīgo vēju, ūdens ir ticis arī ēku bēniņos. Avārijas dienests turpina saņemt daudzus pieprasījumus palīdzēt. Šobrīd ir aptuveni 30 pieteikumi no dzīvokļu īpašniekiem. Protams, šie pieteikumi var vēl papildināties, jo ūdens iesūcoties mājas konstrukcijās nu, var parādīties tikai varbūt šodien, ja, kaut kādu mitrumu avoti. Jā, vairākus gadus atpakaļ arī bijušas lielas lietus gāzes, bet nu, šāda situācija ir tiešām pirmo reizi. Šajā gadījumā daļa no šiem te visiem lielajiem nokrišņiem tika novirzīta tieši uz mājas fasādi, un, protams, kad nu, tādā veidā mājas tika arī mērcētas. Šobrīd zaudējuma apmēri dzīvokļos vēl tiek apzināti. Jelgavas nekustamo īpašumu pārvalde norāda, ka izdevumi gulsies galvenokārt uz iedzīvotāju pleciem. Mēs esam dzīvojamā māja pārvaldnieks, un mēs rīkojamies ar dzīvokļu īpašnieku finansēm viņu uzdotā uzdevumā un apmērā. Ja, un jāskatās, protams, konkrētos gadījumos, kādus tieši zaudējumus var sekt, no kādiem līdzekļiem, ja, un šeit ir jāvērtē individuāli. Daļa daudzdzīvokļu ēku tiek apdrošinātas, taču pārsvarā gadījumu iedzīvotāji domā tikai par savu dzīvokļu, ne kopējās ēkas drošību. Biruta jau ir vērsusies pie sava apdrošinātāja. Drošinātāji bija, viņa saķēra galvu, un viņa teica, ka viņa cik gadus garu strādā, un viņa ir bijusi uz aktiem, uz apsekošanu un fotografēšanu, bet šī tādu postažu viņa nebija redzējusi. Viņa teica, ka kamēr no bēniņiem tas ūdens viss neizsūksies, tikmēr tā notecēšana nebeigsies. Lai palīdzētu iedzīvotājiem novērst bojājumus, Jelgavas nekustamo īpašumu pārvalde plāno vērsties arī pie pilsētas pašvaldības, ar mērķi īstenot naudas aizdevumu uz izdevīgiem finansējuma atgriešanas nosacījumiem, kā arī veikt preventīvas darbības, lai ilgtermiņā novērstu līdzīgas situācijas. Ilze Daukanta Sterģe, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.